Gaismas pilīs septembra pēdējā sestdienā ar daudzveidīgu sarunu un aktivitāšu programmu notika pasākums Sēlijai būt, kura mērķis bija aktualizēt jautājumu par Sēlijas kā atsevišķa reģiona pastāvēšanu, kā arī iepazīstināt ar šī Latvijas novada kultūras, vēstures un sabiedriskās dzīves izpausmēm un vērtībām. Pirmo reizi Rīgā Nacionālā bibliotekā, pašā Rīgas centrā Latvijas sirdī tika rīkota diena Sēlijai. Un arī apspriežamais temats ir ļoti būtisks, jo redzam, ka mēs apspriežam uzņēmējdarbību, kultūru, kas ir nestraujums saistītas lietas, un, ja to skatām kontekstā ar administratīvu teritoriālo reformu, tad tas ir ļoti svarīgs jautājums, ko šodien mēs esam diskutējuši. Sēļi ir viena no baltu ciltīm, kas atstājusi paliekošas pēdas latviešu tautas izveidē, un Sēlija ir viena no Latvijas kultūrvēsturiskajām teritorijām. Šī iemesla dēļ pasākuma pirmās diskusijas tēma bija Sēļu saknes un identitāte. Sēlija un Sēļi – sēliskā izloksne, kultūrvēsturiskā piederība. Sēlija ir unikāla tai ziņā, ka viņa robežojas tādā konfigurācijā, kāda nav nevienai citai Latvijas daļai, nevienam citam Latvijas reģionam. Tātad dienvidos ir Lietuva, tad ir Latgale, tad ziemeļos tur bija savā laikā tātad, nu, ordeņa valsts, teiksim tā. Tātad Vācu tas elements bija ļoti spēcīgs, bet arī Līvi bija. Līvi, kur ir somūgru tauta ar savu mentalitāti, ar savu kultūru, ar savu arī to reliģisko domāšanu. Tad otrā pusē bija Kurzemes hercogiste, kura sastāvdaļā arī bija Sēlija. Un tātad no visām šīm pusēm gāja kādas iedarbes. Sēlija, viņa ir sava identitāte, viņa tā kā tīģelī ļoti daudzas tās ietekmes savienojās. Un tā identitāte ir ar mentalitātes atšķirības, teiksim, tas multikulturālisms un daudzkonfesionālisms, arī valodas īpatnības. Brīdi vēlāk notikušajā otrajā diskusijā tika runāts par uzņēmējdarbību Sēlijā. Šīs diskusijas dalībnieki atzina, ka biznesa ziņā Sēlija īpaši neko neatšķiras no pārējās Latvijas teritorijas un ka galvenais ir nenolaist rokas un strādāt. Mēs nedzīvojam kaut kādā citā nodokļu politikas zonā vai citā politiskajā zonā. Mēs dzīvojam turpat, kur jūs, vidzemnieki vai kurzemnieki vai latgalieši. Ir svarīgi, ka vienkārši runā par tām tēmām, kas ir aktuālas, un lai viņas iesakņojās tā kā Latvijā. Pasākumu ar dziesmām un dejām kuplināja Sēlijas novadu tautas deju ansambļi, dziedātāji, kuru izcelsmi ir šajā kultūrvēsturiskajā novadā, Elīne Šimkus, Armands Siliņš un Ieva Akurātere, kā arī dziesminieks Kārlis Kazāks, viens no kura veidotajiem TV raidījumu cikla Dzirdi balsis ar Kārli Kazāku, savulaik bija veltīts Sēļu izloksnei. Sēlija, manuprāt, ir Latvijas, nu tā arī ir noslēpumainākā. Noslēpumainākais novads. Man tas ir magnēts. Sēlija, ja man ir iespējas braukt uz Sēliju, man kaut kas tajā visā ļoti patīk. Nu, tur mēs nonākam citā vidē. Tur mēs nonākam starp cilvēkiem, kas māk klusēt, starp cilvēkiem, kas māk būt paši un neizpatikt un, nu, citādiem atšķirīgiem ļaudīm. Trešajā pēc skaita pasākuma diskusijā tika apspriesta gaidāmā novadu reforma un Sēlijas nākotnes perspektīvas. Sēļi! Sēlija būs! Sēļi būs! Latvija būs! Latvija būs tik stipra, cik ir Sēlija stipra. Tāpēc tas intereses valstis jāsaskaņo, lai mūsu novads, mūsu lepnums Sēlija zelt un plaukt.